jānāk uz vai tur Malkalnu, jāizņem tehniskie noteikumi. Ajā šeit vēl viena būtiska nianse, mēs neņemam nekādu tur pieslēguma maksu, tā kā citās pilsētās dzirdēts, ka 50 cents lati it kā vienkārši par pieslēgumu. Šeit tādas nav, tikai par tehniskajiem noteikumiem jāsamaksā 10, 70 un viss. Tālāk tikai cik tur izmaksā pieslēgšanās un savus darbaspēks un caurulis.